ko Lukievičs pat nesaprastiet, ko prezidents Trumps viņam paicāja, un neviens tulks nepacentās viņam to iztulkot. Kāds ir jūs? Kā jūs domājat, ka nesaprot, kāpēc nesaprota? Viņš nenoreaģēja uz to komentāru, ko Vējoņa kungam adresēja Trumpa kungs. Viņš nesaprata. Tas ir skaidrs redzams šajā sarunā. Ja? Es neredzēju to. Nu, katram jau jānovērtē savas svešvalodas zināšanas, un tas nav nekas, ja tu nezini, nu tad tu nezini, vai nezini pietiekami labi, nu tad jāņem ir labs tulks. Latvijā ir izcila tulka, kurus gatavo Ventspils augstskola. Pieņemsim, ir izcils tulks Jānis Sīlis, bijušais mūsu fakultātes dekāns, profesors, daudz grāmatu autors. Sinhroni spējīgs ir tulkot, tātad jūs runājat, viņš uzreiz jums tulko, nav paužu. Ja? Pie tam tehniskajā līdzekļa atļauja, ka jūs dzirdat, ja? Tātad ko runā, bet tev savā valodā, ko jūs saprot. Tā kā tas ir ļoti ērti. Viņa dēls, arī Sīlis, mūsu augstskolas absolvents, profesionāls tulks, tulko visu augstākā līmenī, NATO, Saimā, cik es zinu, visur. Nu, lūk, tā kā tāda iespēja mums pastāv, un es domāju, ka Ventspils augstskola šai ziņā varēja neapšaubāmi palīdzēt visiem trim prezidentiem, jo tur ir kādas problēmas ar valodas zināšanām. Tas, ka prezidents runā, teiksim, savā nacionālā valodā, tas ir tikai pareizs. Tas ir pareizs. Runāt otras valsts valodā, tas vispār nepareizs. Prezidentam tā nevajag darīt. Nu, tā. Protams, ja kaut kur kafijo, ķer makšķerē, spēlē golfu, nu, tad jau Donald, tur, come here, nu, varbūt ne tik familiāli, kaut gan amerikāņi ļoti tādi, tai ziņā nav formāli. Tā. Bet es nezinu, Vējoņa kunga valodu zinu. Man bija iespējas, ka viņš tā kā zim, ja? Ai, nu es tad... zinātu, ka Latvijas valsts iedzīvotāji par to kārtīgi neiesmietu. Ja? Viņi nav tik nepatiecīgi. Mm. Ir diezgan iecietīgi un pacietīgi un pieklājīgi šajā ziņā. Mm-hmm. Jā.